Re, viss ēters ir te! Un šis gads bija sācies arī ar degvielas cenu kāpumu. 95. Benzīna cena nu jau stabili pāri pusotram eiro, bīstami tuvu eiro un 60 centiem par litru. Kāpus arī dīzeļdegvielas cena uzpildes stacijās. Šo cenu pieaugumu izjūta arī Latvijas televīzijas aptaujātie autobraucēji. Jā, daļa pauda, ka tādēļ mainīgi dienas paradumus un ceņš nobraukt mazāk kilometru, bet citi rūpīgi salīdzina benzīnu un dīzeļdegvielas cenas dažādās stacijās vai uzpilda auto par akcijas cenām, piemēram, brīvdienās. Pēdējā laikā cenas ir ļoti kāpušas. Gribētos, lai tās samazinātos. Cik degvielai tērējat mēnesī? Vairāk nekā 400 eiro. Esmu taksometra šoferis un tāpēc tam aiziet vairāk nekā 400 eiro. Brīvdienās vairākas uzpildes stācijas pēdējā laikā piedāvā akcijas. Piemēram, var ietaupīt pat 7 centus par katru litru. Nu, kaut kā ikdienā nu, tā kā sanāk tā, ka tomēr neskatos, bet jā. Pēdējā laikā, nu, tā kā, pat cik šai mašīnai ir liela bāka, tad es redzu, ka vienā mirklī tā kā, pāriet tur tiem 100 eiro pāri. Nu, iepelēja pilnu no nulīts. 100 eiro apmēram mēnesī pāri pat, ja? Nu, droši vien, ka vairāk, nu, tā kā, atkarībā no tās braukšanas, nu, tā ir tā viena bāka pilnā. Nē, esmu rēķinājis, bet diezgan aiziet nauda. Kad ikdienā jābrauc lielus kilometrāžus, to ļoti labi jūt, diezgan liela starpība. Skatāties, kur ir akcijas vai kaut kas salīdzināt, kur lētāk, vai mainā kaut kāds paradums, brauc mazāk? Īsti nē, paradums nemainīs. Jābrauc ir jābrauc, tur neko nepadarīs. Dragavāta, slažno naša vrīmā. Ir dārgi mūsu laikos, īpaši ar mūsu algām, man šķiet ir dārgi. Latvijai tas ir dārgi, cenšos braukt mazāk, degvielu ēd daudz šī mašīna. Nu, protams, ir darīšanas, uz kurām obligāti jābrauc, un tad vienkārši nav izvēles. Топлива много.